Cik droši un pārliecināts jūs esat, ka kādu dienu Krievija tiks saukt pie atbildības par pastrādātajiem noziegumiem? Krievija jau tagad ir saukšanas pie atbildības procesā. Jau diezgan daudz ir šajā ziņā izdarīts. Kaut vai aresta orderu izdošana Putina aizturēšanai. Tas ir izšķiroši svarīgi. Nekad iepriekš nav bijis tā, ka pret kādas tik lielas valsts, kodola varas, ANO drošības padomas dalībvalsts prezidenta, ir izdots aresta orderis. Pirms dažiem gadiem tas tiktu uzskatīts par neiespējumu. Tagad Putina ceļojumi ir ļoti būtiski ierobežoti. Viņš faktiski nevar izbraukt no valsts. Viņš ir saņēmis savu zīmogu, varbūt vēl nekā oficiāls kara noziedznieks, bet kā cilvēks, kuru gaida tiesas priekšā, un kurš visticamāk par tādu arī tiks atzīts un notiesāts. Runājot par nākamo soli, tā būs komisijas izveidošana cietušo cilvēku uzņēmumu prasību izskatīšanai un kompensāciju noteikšanai. Tas, cerams, sāksies ziemā, un pēc tam jau visa iedibināšana praksē, lai izpildītu mūsu solījumus un izmaksātu kompensācijas visiem cietušajiem. Bet tā visā šajā procesā ir smagākā daļa, jo mums nav skaidras sapratnes, kad tas varētu notikt un kā līdzekļi ienāks kompensāciju fondā, jo gandrīz visi Krievijas aktīvi, ko šim mērķim vajadzētu atsevināt, ir aizsargāti ar imunitāti. Tie ir iesaldēti Eiropā, G7 valstīs, un mēs tos joprojām nevaram konfiscēt. Taču tagad mēs diskutējam ar saviem partneriem, lai visu šīs imunitātes atceltu un visu šo naudu kā kompensācijas un reparācijas nosūtītu cilvēkiem, kuri ir cietuši. Un papildus grūtība, manuprāt, ir arī fakts, ka tas viss notiek laikā, kad karš joprojām turpinās. Juristi var strādāt arī attālināti, taču tas, kas ir bariera, mēs jūtam, ka dažas valstis šo iniciatīvu konfiscēt Krievijas aktīvus neiet uz priekšu, jo vēlas to paturēt kā tādu kaulēšanās variantu kādām citām sarunām nākotnē, iespējams par miera līgumu ar Krieviju. Neviens to nepasaka tieši, bet tā kā nav arī īpaši skaidrojuma, kādēļ ar šīs vienošanās īstenošanu iet tik lēni, mēs saprotam, ka valstīm ir padomā šāda pieeja. Tas, ko mums saka tieši, ir, ka ir grūti, bet vēl nav atrasts labākais risinājums un precīzākas diskusijas vēl priekšā. Their assets not to be confiscated in exchange for something. No one tells that directly. Jūs nesen esat rosinājis pieprasīt izdot valstīm tās korumpētās Ukrainas amatpersonas, kas atrodas ārpus valsts. Kāpēc jums tas šķiet svarīgi un vai cīņa ar korupciju ir arī daļa no cīņas par uzvaru? Resilience in a way. It's a huge problem since. Jā, tā ir liela problēma. Diezgan daudzas augsta līmeņa amatpersonas ir atstājušas valsti. Mums ir daudz kriminālu lietu un izmeklēšanu par šādiem cilvēkiem. Cīņa ar korupciju ļoti augstu mūsu dienas kārtībā. Ņemot vērā, ka pusi no mūsu budžeta finansē mūsu partneri un dabiski, ka nedz mēs, nedz viņi nevēlamies, lai šo naudu nozog. Pret korupciju tiešām pat laban ir numur viens prioritāte. Ir ļoti grūti panākt labu rezultātu, ka ik viens zina, ka virkne augsta līmeņa amatpersonu, kas tiek turētas aizdomās, kaut kādā veidā iegūst informāciju, turpina uzturēties Eiropas teritorijā un netiek atgrieztas Ukrainā. Galvenais iemesls tam, vismaz kā to pauža Eiropas tiesas, proti, ka Ukrainā plosās karš un tāpēc šos cilvēkus nevar pakļaut briesmām. Es šos secinājumus neatbalstu. Tas varēja būt bīstami pirmajās Krievijas iebrukuma nedēļās vai mēnešos, bet tagad mēs varam nodrošināt šiem cilvēkiem pienācīgus apstākļus, jo Ukrainā tūkstošiem cilvēki ir cietumos un priekšlaicīgās izmeklēšanas izolatoros un nekas slikts ar viņiem nav noticis. Ja un vai Eiropas tiesas piekritīs pieprasīt izdot Ukrainai šīs amatpersonas, pret kurām ir ierosinātas izmeklēšanas, tas Ukrainai būtu ļoti svarīgu un liels sasniegums. Thank you so much. Paldies. Thank you.